Par labāko darba devēju Latvijā pirmo reizi nosaukts mazumtirgotājs Lidl. Otrajā vietā ierindojas Svedbank, bet trešajā – Latvijas aptieka. Uzvarētājus noteica aptaujā, kurā iedzīvotājiem tika vaicāts, kur viņi vēlētos strādāt un kāpēc. Protams, ir ļoti liela nozīme, cik šis uzņēmums darba devējs ir atpazīstams, kāda ir viņa reputācija. Neiztrūkstoši ir arī šie te, protams, motivējošie labumi. Labs darba devējs ir tas, kurš spēja nodrošināt konkrēti spējīgas nosacījumus saviem darbiniekiem, spēju nepārtraukt attīstīties, mācīties jaunas lietas, piedalīties nozīmīgos projektos. Darbinieku prasības ir augušas, norāda vairāku uzņēmumu pārstāvji. Darbinieks meklē darba devēju, pie kura viņš var attīstīties un augt, un, protams, labi justies. Personīgā labbūtība ir kļuvusi par prioritāti. Valsts sektora kategorijā uzvarējušās Rīgas Stradiņa universitātes pārstāvis norāda, ka ir palielinājusies interese par veselības apdrošināšanu un attālināta darba iespējām. Kopumā tādai korporatīvai sociālajai atbildībai mēs tērējam vairāk kā miljonus eiro gadā, kas, manuprāt, ir diezgan daudz. Noteiktas arī labākās darba vietas reģionos. Kurzemē tā ir Lauma Fabrics, Zemgalē Virši A, Vidzemē Fazer Latvija, bet Latgalē Latvijas Maiznieks. Vairāki uzņēmumi norāda, pašlaik trūkst kvalificēta darba spēka. Mēs kā rūpniecības uzņēmums, mums ir plašs klāsts pamatu, attiecīgi arī brīvo vakanšu, kas ir, tieši šobrīd ir jau salīdzinoši mazāk, tuvojas vasara. Vietējiem darba devējiem par darbiniekiem jākonkurē arī ar ārzemju uzņēmumiem. Tā galvenā, protams, ir tendence, ka, protams, labu speciālistu joprojām trūkst. Tā tendence jau saglabājas īstenībā vairāk nekā 30 gadus tirgu. Uzņēmumu pārstāvji uzsver. Katrs darbinieks, kam ir vēlme strādāt, ir vērtība un jāmeklē veidi, kā celt viņu kompetenci. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.